Wow, kā tu tā māki? Parādīsi vēlreiz? Nu, lūdzu, parādi vēlreiz. Izskatījās ļoti grūti. Kur tu to iemācījies? Ilgi trenējies? Raidījums Talants tev līdzās. Rīgas Stradiņu universitātes studenti medijas skaļāk, raidījums Talants tev līdzās. Studijā Tālvalds Kronbergs tehniski vada un organizē Severīns Kaužēns. Un arī šis raidījums būs projektā Tautība dažādība tev līdzās. Turpinām sarunas par tautībām Latvijā. Un šoreiz studijā viesos Latvijas ebreju kopienas muzeja Ebreja Latvijā vadītājs un ebrejs Iļa Ļenskis. Sveicināti! Labdien! Kad es rakstīju pieteikumu Latvijas ebreju kopienas muzeja, ebreju Latvijā vadītājs un ebrejs, un tā vienā mirklī likās, jā, bet varbūt nerakstīt ebrejs, jo it kā varētu būt pašsaprotami, vai arī... Arī labi, ne, varētu, ne, varētu būt viss visādi, jo cik tā, es saprotu, jūs man tā uzaicinājāt. Jā, kā, nu... Kā krokodīlu zoodārzā, kā ebreju. Nu, tik traki nav, tik traki nav. Jā, bet, protams, ka absolūti mierīgi varētu būt arī, ka muzeja direktors nav ebrejs, kā tas tarp citu ir lielākoties Eiropā. Vai tas nozīmē, ka, es nerunāju tagad par konkurenci un tā, bet, ka šobrīd... par, teiksim, ebreju vēsturi vai paši par savu lietu visvairāk ir ieinteresēti paši ebreji? Nē, nē. Teiksim, pēdējos, es teiktu, 50 gados mēs varētu teikt, ka liela daļa, es nevarētu teikt, ka lielākā daļa, bet liela daļa to cilvēku, kas interesējās par ebreju vēsturi,
Vai tas būtu Latvijā, vēl jo vairāk citvieta Eiropā varbūt, un ASV, tie nav ebreji. Un es teiktu, tā ir ļoti pozitīva parādība, ka ebreju vēsture tiek uzskatīta par normālu vēsturu, kuru var pētīt. Ja mums Anglis var pētīt Francijas vēsturi, vai Francijas var pētīt Polijas vēsturi, kāpēc gan cilvēki nevar pētīt ebreju vēsturi? Tas ir absolūti normāli. Galu galā mums nav jābūt seniem grieķiem, lai pētītu senās Grieķijas vēsturi. Jā, nu, diemžēl, laikam nav neviens senais grieķis saglabājies. Līdz ar to pētām visi no saviem skatu punktiem. Bet par to vēstures pētīšanu to nedaudz vēlāk. Mans mīļākais jautājums, ko es visiem saku, ka tas ir mans mīļākais jautājums, ir par bērndārzu. Jā. Bet šoreiz es apvienoju to kontekstā ar projektu. Kad jūs uzzinājāt, ka pirmā reize, es pieļauju iespēju, ka tā bija bērnībā, ka jūs esat ebrejs. Un tad arī, protams, tas ir bērndārs, no kurienes jūs... Nē, bērndārs, nē nu, tas nebija bērndārs. Ja, nē, es ne par to, ka bērndārsā nē, bet bērnība un bērndārs un bērnu dienas. Tā es nē, absolūti nē. Es gāju latviešu bērndārzā, es neatceros to numuru Dzirnavielā pie Tērbatas ielas. Jā, es zinu. Numur 109. Jā, tu varētu būt. Man likās 102, bet man varētu būt 109. Un tad ģimenē mums īsti, ar mani kā ar bērnu, toreiz nerunāju 80. Gadu nogalē. Tad man liekas, ka es tā pilnībā, ka esmu ebrejs, uzzināju 91. Gadā, kad man sūtīja skolā. Un tad izrādījās, ka tā ir ebreju skola. Un tam ir kaut kāds sakars ar to, ka esmu ebrejs. Ģimenē tā. Jums bija ģimenes valoda? Bija, bija sākotnēji idiša, bet nu, tad vēlāk pārslēdzās uz krievu, jo, teiksim, aizgāja tā paudze, kas runāja idišā brīvi. Bet, nu, teiksim, manu vecvecāku paudzei pēc 50. Gada, faktiski, kad bija lielās tā staļiniskā kampaņa pret kosmopolītiem tā saucamā, Ārstlieta bija 53. Gadā, tas bija 50. Gads, kad apcietināja ļoti daudzus ebreju kultūras darbiniekus. Teiksim, Latvijā tas izpaudās arī ar teiksim, represijām ne tikai pret ebrejiem, bet piemēram bija franču grupas lieta, un bija tad arī visādas problēmas Aleksandram Čakam, kas, cik tālēs saprot, arī lielā mērā novida viņu kapā. Tad vienkārši tā paudze, kas pārdzīvoja 50. Gadu, viņi baidījās. Savā starpā runāt īdišā un bērnu saudzināt īdišā lielākoties. Ja, tad faktiski liela daļa pārslēdzās vai nu uz krievu vai nu uz latviešu valodu. Bet vai es pareizi sapratu, ka ģimenē jūs runājāt īdišā, bet jūs nezinājāt, ka tas ir īdiš? Negluži. Es varētu... jūs saprotat, bija pārāk jauns, lai par to reflektētu. Toreiz man likās, ka... Vienkārši runā. Ja, ka lūk, tur bērni dārzā runā tā, un bērni pagalmā runā šitā, un ģimenē runā. Absolūti normāli. Tie vienkārši vārdi, ko tu iesūc, kā, es nezinu, kā... Nu, kā jau visi bērni. Jā, tieši tā. Tu nereflektē. Šodien būdams vēsturnieks, es par to reflektēju, un es kaut ko saprotu. Bet 3-4 gadu vecumā, pat 6 gadu vecumā, es nepārāk daudz par to domāju un reflektēju, protams. Un tad skola, tas jau bija tā? Skolā es gāju jau Dubnova ebreju vidusskolā. Tur jau man bija viss skaidrs. Bet vai tas tā skaidrība bija vienkārši ar to, ka aizvedu uz skolu, tur turpinājās valodas apguve, un tur tā nebija, nu, teiksim, jākonfrontē ar apkārtējo pasaules? Vasarnīcā Jūrmalā man lielākoties draugi nebija ebreji, vai vispār to šeit nebija ebreji, un tas bija normāli. Un mēs vēl joprojām, protams, ar daudziem no viņiem draudzējāmies un uztam kontaktus, un tā nebija nekāda problēma, tāpat nebija lieta, par ko īsti cilvēki runāja. Tas bija normāli svinēt visādus svētkus, jo, teiksim, bija zināms, ka, lūk, nāk tādi un tādi svētki, ir pieņemts darīt to un to, bez, protams, kaut kādas lielākas iedziļināšanās, bet, nu, bija zināms, ka, lūk, tur dažādām tautām ir dažādi ēdieni dažādos svētkos, tu var uzcept. Tas bija absolūti normāli. Un vēl joprojām paliek absolūti normāli. Tas, kas varbūt pašiem savā vidē atrodoties un augot savā vidē, ir normāli. Nu, arī bieži vien arī, teiksim, tā sakārtotā demokrātiskā valstī mēs akceptējam citādo, pieņemam, priecājamies, ka ir dažādība apkārt, bet bieži vien jau
Nemaz tik skaisti nav. Vienmēr ir kaut kādas situācijas, kāda konfrontēšana. Vai jums ir bijusi situācija? Nē, man nezinu, vai atšķirībā no daudziem citiem, bet nu, kaut kā man paveicās, ka man nekad nebija nekādu konfliktu, tā teikt, etniskās dabas konfliktu. Un šī ir tāda frāze, viņš taču ir ebrejs. Man liekas, ka nekad to vismaz sejā neesmu dzirdējis. Bet ko aiz manas muguras runā, ziniet, kā saka vecā ebreja anekdote, aiz muguras viņu man var pats sist. Ā, nu jā, man tas netik daudz interesē, ko man nerunā sejā. Ja? Cik tālu cilvēks ar mani komunicē. Un komunicē tādā garā vai tai situācijā, kāda man ir vajadzīga, tad viss ok. Droši vien es ar cilvēku, kam nepatīk ebreji, nedraudzēšos pārāk tuvu. Un attiecīgi man arī nebūs tādu problēmu. Ja? Nu, tur kāds, es nezinu, sēž tramvajā un lamā, nu, lai lamā. Jā, un tur jābūt tādam arī īpašam cilvēkam, lai tramvajā tā... Nē, es neteiktu, ka tā ir ļoti reta parādība, bet, nu... Ok, sabiedrība ir dažāda. Demokrātiskā sabiedrība ir nevis bezkonflikta sabiedrība, bet, kā mēs saprotam, sabiedrība, kur konflikti tiek civilizēti un moderēti, teiksim tā. Nu jā, mēs pieņemam, ka, teiksim tā, mežā arī var būt dažādi dīvainīši, un tad, teiksim, tā ir viņu izvēle. Skola, tātad ebreiskais, bet nu vienkārši savā ziņā, satura ziņā jau tā bija parasta vidusskola. Nu, protams, jā. Nē, bet, nu, teiksim tā, tā ir normāla vidusskola, normālā 90. Vidusskola, respektīvi, kur kaut kādi jauni priekšmeti, tur datori, ka ekonomika tikai ienāk. Nu, kur viss bija jauns, galvā, nu, protams, arī pati jā, valsts. Un vēsture arī ir jauna, kas arī ir svarīgi. Tad mēs vēl dažus gadus mācījāmies, man liekas, gandrīz visos priekšmetos pēc padomju mācību grāmatām. Tam klāt nāca vienkārši tas nacionālais komponents, ja mēs varētu teikt. Bet tas netika, teiksim tā, mums nebija sajūtas, ka tas ir nacionālais komponents, kas iet atsevišķi no matemātikas. Ka, lūk, matemātikas jomā mēs esam kā normāli skolēni, bet tad mums nāk klātā ebreju vēsture. Ebreju matemātika. Nē. Protams, nekādas ebreju matemātikas mums nebija, bet vismaz manas skolas gados nebija tāda sajūta, ka mana skola ar kaut ko atšķirtos. Ja, un atkal, kad mēs runājam, teiksim, un arī šodien, es runāju ar saviem draugiem, kas ar mani nestudēja kopā, nemācījās kopā skolā ar maniem neebreju draugiem, viņi to absolūti normāli uztvēra. Netiek uztvērts, ka es mācījos kaut kādā eksotiskā skolā. Ja? Varbūt man paveicās, ka vai nu esmu pārāk izvēlīgs draugu ziņā, bet visi mani draugi to uztvēra absolūti normāli. Ka, lūk, ka es neesmu kāda eksotiskā dīvainā būtne, kas būtu jāpēta ar palielināmo stiklu, kas ir absolūti normāli, ka es lūk mācījos tādā skolā, ka man ir tāds latviski sakot backgrounds, nu, un toreiz arī neuztvēru sevi ka ar kaut ko atšķirīgu no citiem bērniem vai citiem pusaudžiem. Ja es pareizi saprotu, tad jau no bērnu dienām jau vairākas valodas. Nu, nākušas faktiski, līdzi jā. Vēl skolas. Un vēl angļu valoda. Un vēl angļu valoda. Krievu valoda, ja pareizi saprot, arī... Krievu, latviešu, angļu. Es nevarētu teikt, ka es ar angļu valodu uzaugu, bet, nu, vismaz tā bija valoda, kas mani pavadīja jau bērnības gados, jo atkal tie 90. gadi, kad parādījās multenes līdzās kabeltelevīzijai, ko, protams, visi skatījās, amerikaņu multenes vai angļu multenes. Kas arī bija liels stimuls mācīties valodu. Un, protams, ka arī mani vecāki uzskatīja, ka ir jābūt privātskolotājai, kas bija diezgan, es teiktu, vecmodīga, sita ar lineālu pirkstiem. Vismaz ir ko atcerēties. Jā, atkal ne katru dienu. A, tur bija noteiktās dienas, kad sita ar lineālu. Vienkārši, bet tā gadījās šat tad. Bet, nu, vismaz es labāk vai sliktāk angļu valodu protu. Tad, nu, es ar šīm trīs valodām es uzaugu ikdienā kaut kādā ziņā, es varētu teikt. Un es pieļauju iespēju tagad nodar ļoti, ļoti. Nu, maigi izsakoties. Iespējams, tā ir klišēja, jā, mēs jau vēl vēlāk runāsim arī par diviem, ja tā var teikt, pilāriem. Es saucu ebreju valodu, bet, nu, ir jidiš un ivrits. Ivrits tā tad bija jāmācās. Protams, jā.
vēl blakus jidišam. Jā, teiksim tā, jidišu es skolā arī nemācījos, jo tā sanāca vienkārši, kad mums bija jāsāk mācīties jidišu, tad viens no skolotājiem, kas bija, viņš aizbrauca, un tagad viņš dzīvo, ja es nemaldos, Amerikā vai Kanādā, jau ļoti gados ir cilvēks, un otrs nomira, tieši tad, kad mums bija jāsāk, un vienkārši tās sīdišam studijas arī izbeidzās skolā līdz ar to, kadru, jo protam... Kadru problēmu. Jā, jo, kā jūs saprotat, tad vienkārši, lai pasniegtu valodu, nepietiek ar to, ka tu esi, ka tu runā tajā valodā, ka domāju, ir jābūt metodikām, un bija metodikas tikai padomiskās, kas bija gatavotas skolām Birobidžānā, Krievijas tālojas austrumos, kur bija tā saucamais ebreju autonomais apgabals, kas vēl joprojām pastāv, protams. Tur gan drīz nav ebreju, bet nu, apgabals ir. Un tad nu, tur izdeva kaut kādu mācību literatūru, vēl kaut ko. Nu, tīri tehniski tās grāmatas varbūt ir izmantojamas, bet nu, kaut kā 90. Gados nebija šās vēlmes tās izmantot. Ar visiem tiem pionieriem, traktoriem un kas tur vēl bija. Jā, tas nebija pārāk aktuāli. Tieši tā. Un kaut kā, jā, kaut kā īdešies skolā nemācījos, un, teiksim, tad nācās, teiksim, ebreju literatūru apgūt galvenokārt tulkojumus. Jā, un ivritu vienkārši bija jāmācās. Bet, nu, es nevaru teikt, ka es to pārāk labi esmu iemācījies. Nu, es, diemžēl, nezinu, un līdz ar to pārbaudīt nevarēšu. Tāpēc ir jāpaļaujās uz jūsu pašvērtējumu pie valodām vēl. Cik es izlasīju vēsturiski, Latvijā ir dzīvojuši ebreji arī, nu, teiksim, tā nosita divās grupās. Vieni uz rietumiem vairāk, otri uz austrumiem vairāk, un tie, kas no rietumiem, tie ir arī ar vācu valodu. Arī, tas ir sarežģītāks process. Es, par to es ļoti novienkāršu. Jā, es varētu tagad nolasīt par to lekciju, bet nu, nelasīšu. Bet īsumā. Ne, bet, protams, jā, protams, ka vācu valoda arī bija ļoti svarīga, vismaz 19. Gadsimta noglē un 20. Gadsimta pirmā sāga, teiksim, pirmās desmitgadēs. Mēs varētu teikt daļai, vismaz Kurzemes ebreji un Rīgas ebreji, jo viņi to uzskatīja par tādu elitāru valodu. Un, protams, kā izglītība ir jābūt elitārā valodā. Ja? Un tad viņi uzskatīja, ka jidišu valoda, sarunu valoda nav piemērota tam. Ja? Un senebreju valoda vienkārši nav izmantojama arī. Tu nevari mācīties tajā valodā, liturģiskā valodā. Un tas tāda pat ieteiks, tas tarp citu dažiem bija pret krievu valodu arī, ka tā ir normālā valoda. Bet, nu, teiksim, tā ir augstā kultūras valoda. Bet tad uz 30. Gadu nogali daudz no viņiem pārslēdzās šādā ziņā uz latviešu valodu. Lūk, tā ir normālā valoda, un visas tās ebreju valodas nav normālās valodas. Jā, ka tās ir, tā teikt, nišas valodas, kas nav izmantojamas. Bet, nu, atkal mēs nevaram teikt, ka tā bija dominējošā attieksme. Tā bija daļas sabiedrības attieksme. Teiksim tā, situatīvi Latvijas ebreji izmantoja 4-5 valodas. Mēs redzam, teiksim, 30. Gados pēc tavas skaitīšanas datiem, ka ebreju starpā ir visvairāk cilvēku, kas prot 4 valodas. Teiksim. Cits jautājums, kā viņi prata tās valodas? Nu pašvērtējums vienmēr var būt subjektīvs, bet, nu, ja teiksim, 4 valodas, es domāju, ka, nu, vai mūsdien Latvijā daudz var... teiksim tā lepoties, ka teiksim tiešām varētu sarunāt vai sarunāties vai vismaz lasīt, domāju, ka nav pārāk. Nav tāda dominējošā grupa, kas saka, 4 valodas. Mm. Uz ko ir ko tiekties. Vai, runājot noslēgums tematām valodas, vai tad man ir pareiza informācija, ka arī šobrīd Latvijā tomēr ir tādas nosacītas, varam teikt, divi virzieni ebrejiem, ka viena ir vairāk latviski runājoši un otra ir vairāk krievu? Arī tīri tāpēc, to, ka iebraukuši Latviju? Mēs to noteikti, es to nedefinētu kā virzienus vai kaut kādu reālu, teiksim tā, ūdenšķirtni. Jā, ka, protams, ka ir tagad cilvēki, kas sadzīvē vairāk izmanto latviešu valodu, vairāk, teiksim, to krievu valodu, bet tā... tas nav principiāls sadalījums. Tāpat kā tā robežšķirtne starp tiem, kas iebrauca pēc otrā pasaules kara un tiem, kas ir pēcnācēji pirms kara ebreju kopienai, un es varētu teikt, ka tas ir aptuveni pusi uz pusi, iepratīm ļoti izplatītiem priekšstatam, ka īsto Latvijas ebreju vairs nav. Jā, ir tās priekšstats. Absolūti aplams priekšstats ir aptuveni pusi uz pusi.
Bet arī mēs nevarētu teikt, ka tas, ka tā būtu kaut kāda ļoti nopietna robežšķirtne, ja? Un ja tā bija jūtama, teiksim, 50. 60. Gados, tad šodien to vairāk uztvēr nu ar, teiksim, tā ar smaidu, ar smiņu, ar jokām, tas vairs nav tik svarīgi. Ja jo galu galā daudz svarīgāk ir, teiksim, es nezinu, tur attieksme vai sociālais stāvoklis vai vēl kaut kas tās lietas, kas ir svarīgas sabiedrībai kopumā. Ja, un tad šai ziņā es nevarētu teikt, ka kopiena būtu, mēs varam to dalīt, ka tas būtu kaut kāds principāls kopienas dalījums. Galā laiks risina daudzas lietas, cilvēki dzīvo kopā, un ja kāds nemāk latviski iemācās. Nē, protams, jā, tas šai ziņā ir tīri tehnisks jautājums. Ja, un atkal, teiksim, lielāka daļa, es domāju, ka šā vai tā prot latviski. Arī tā skaitā tāpēc, ka jau daudzus gadus kopienā ir latviešu valodas kursi un tā tālāk. Ja, kā mēs saprotam, vienkārši latviešu valodas zināšanas, ka jau kādas citas zināšanas nenāk pašas no sevis. Lūk, cilvēki... Tā, nu, tas ir, jā. Jā, tāpat arī latvieši. Piedzimstot nerunā nevienā valodā, bet tad vienkārši ģimene iemācās latviešu valodā, mēs tā varam teikt. Un tas, jā, bieži vien ir tā, ka latviešiem ilgāk prasu iemācīties savu valodu un gramatiski pareizi lietot nekā dažreiz sveštautieši, kas iemācās un vienkārši perfekti zina. Šis raidījums Talants tev līdzās. Uzmanības centrā ir ebreji un ebrejiskais, un viesas ir Iļa Ļenskis, un mums ir pauze, un pauzē mēs uzzināsim. Jā, ko mēs uzzināsim? Par studiju programmu fotogrāfiju, un par to mums pastāstīs Rīgas Stradiņu universitātes komunikācijas fakultātes docētājs Alnis Staklē. Fotogrāfijas esmu saistīts gan kā pasniedzējs Rīgas Stradiņu universitātē, gan arī kā fotogrāfs profesionāli un kā mākslinieks. Un, ja man jāatbild par to, kas tad ir fotogrāfija mūsdienās, tad tas ir viens no, manuprāt, dzīvajiem mēdījiem, kurš joprojām ļoti dinamiski mainās gan formātu, gan pielietojumu, gan arī turpmāk nākotnē mēs varam droši prognozēt, ka fotogrāfija būs joprojām aktīvi pielietota gan kā komerciāls mēdījis, gan kā mākslas valodas daļa, gan arī tai skaitā dažādu zinātnisku medicīnas vai kriminālu vai tamlīdzīgu nolūku dēļ. Un man vienmēr ir simpatizējis fotogrāfijas duālā daba, kas it kā stāsta no vienas puses par reāliem faktiem, liecībām, notikumiem, cilvēkiem. Un tanī pašā laikā fotogrāfija viennozīmīgi, paejot kādam laikposmam, stāsta pilnīgi kaut ko citu. Kaut ko, kas ir balstīts tā skatītāja iztēlē, interpretācijās un bieži vien tie paši attēli, kas ir bijuši par pamatu vēsturei, šobrīd kalpo, lai pārrakstītu vēsturi. Un tas ir ļoti interesanti vērojums kontekstā ar dažādiem jauniem gan mākslas projektiem, kur dažādu vēstures arhīvu pārvērtēšana, caurlūkošana ir gana populāra. Gan arī mēs varam to vērot kontekstā ar žurnālistiku, kur mēs ieraugam pēkšņi, ka tie paši vēsturiskie, ikoniskie attēli sāk nozīmēt pavisam kaut ko citu, jo mēs uzzinām gan par tiem cilvēkiem, kas tikuši attēloti, gan par procesiem, kas tur ir, ka tie pavisam patiesībā kaut ko ir nozīmējuši citu, un fotogrāfs solījuši kaut ko citu, ne to, ko mēs lasam vēstures grāmatās. Un savukārt, kā cilvēkam, kas strādā ar attēlojumu, fotogrāfija ir interesanta kā valoda, kura ļauj stāstīt neviennozīmīgi un ļauj atstāt lielu vietu skatītāju iztēlē. Un loģiskais, domāju, ir par fotogrāfiju kā tādu pašsaprotamu jebkura izglītības līmeņa daļu, kurai būtu jābūt, jebkura, man liekas, intelektuāla cilvēka
no izglītības pašsaprotamam saturam. Pastāsti, kāds ir tavs talants? Raidījums Talants tev līdzās. Šis patiešām ir raidījums Talants tev līdzās, un studijā viesos ir Latvijas ebreju kopienas ebreju Latvijā vadītājs un ebrejs Iļja Ļenskijs. Esam izrunājuši iespēju robežās. Esam izrunājuši valodu jautājumu. Viena no manām, nezinu, klišai tā gluži nebija, bet nu, ir labots mans priekšstats par to, ka ir latvieši un krievi ebreji, ka ir tomēr viena kopiena, un gal galā loģiski arī pēc neatkarības atjaunošanas pietiekoši daudz laika jau ir, nu, kaut kā cilvēkiem jāsarunājas, ir. Viņi mēģina sarunāties un atrast kopīgus ceļus. Atgriežoties pie skolas gaitām, jūs gājāt skolā, nu, teiksim tā, varbūt skanējas kā pasaka, nu, mazais Iļja gāja skolā, mācījās un sapņoja kļūt par muzeju direktoru. Nē. Nē. Iļja par ko nesapņoja skolā. Nē, trešajā klasē sapņoja par to, lai kļūtu par zobārstu, lai atrieptos visiem tiem zobārstiem, kas mani mocīja. Un jāsaka, šāda motivācija bija arī vairākiem citiem maniem klases biedriem. Kāds arī kļuva par zobārstu? Nē, bet vienam no viņiem māte bija zobārste, un tad viņam bija lielākas izredzes, bet viņš izvēlēs citu karjeru. Nē, man liekas, ka neviens par ārstiem nekļūt. Lai gan man ļoti plaši ir to profesiju spektrs, kur tagad darbojas mani klases biedri. Nē, man liekas, ka es pat par vēsturnieku kā tādu negribēju kļūt līdz pat kaut kādai 11. 12. Klasē, man liekas. Un, tikai 11. 12. Klasē es sāku domāt par kaut kādām par vismaz humanitāro novirzienu, tad es mēģinu iestāties arī kultūras vadības programmā. Man liekas, tā sācās toreiz Baltijas starptautiskā akadēmijā. Jā, bet nu, tā kā man pieņēma arī vēsturniekos, protams, es izvēlēju stāties vēsturniekos. Jūs pieminējāt, ka jūs bijāt aktīvs kopienā. Jā, es biju diezgan aktīvs visādās ebreju organizācijās. Man tā kā es vārdiņu tāds teātris pierakstīju. Jā, mums bija jauniešu teātra studija, amatieru teātra studija, kas sākotnēji bija drīzāk bērnu teātra studija 90. Gadu sākumā. Un tad pārtapa par jauniešiem, jo te bērni loģiski izauga. Čiribiri Bom, to vadīja tāda, jau diemžēl sen viņa saulēsošā Karmela Skorika, kas kā ļoti daudzi atnāca 80. Gadu nogalē no filharmonijas un no šim teaprindām. Ja, un tad, kad 88. Gada otrajā nu, nogalē faktiski nodibinājās Latvijas ebreju kultūras biedrība, kas vēlāk kļuva par kopienu ar visām tām organizācijām, tad tur vienkārši bija ļoti daudz visādu kolektīvu, un tad viens no tiem bija tā teātra studija. Tur es arī satiku ļoti daudz savus arī tagadējos draugus, ļoti interesantus, ļoti dažādus cilvēkus. Un tur, protams, bija ne tikai ebreji, tas arī ir interesanti. Vienkārši tā tika uzskatīta par interesantu teātra studiju, ar interesantu materiālu, un ja sākotnēji mums, kā jau bērniem, tās bija vairāk kaut kādas pasakas vai bērnu literatūras iestudējumi, galvenokārt tīdišā, tad vēlāk vienkārši tie bija jau nopietnāki uzvedumi, arī visvisādi. Nepārāk daudz to bija, bet tā bija interesanta pieredze. Nebija tāda doma turpināt, teiksim? Nē, absolūti nē. Absolūti nē. Man, ja ne par aktieru, tad režisoru? Nē, man tā bija tikai un vienīgi izpriece. Tā varētu teikt, tikai un vienīgi hobijs. Viena svarīga lieta, ko man tas iemācīja, kūpumā nebaidīties no publikas, bet nekad man tas nesaistīja kā profesija. Man vienkārši patika būt šo savu draugu starpā, man patika kaut ko tēlot, bet nu nekādā gadījumā ne tā, lai es nopietni, jo tomēr tas prasa ļoti smagu darbu tieši šai jomā. Un es neesmu tāds cilvēks, kas varētu stundām ilgi vienkārši nodarboties ar mēģinājumiem. Man šai ziņā vairāk interesē rezultāts. Un amatieru teātrī tev jebkāds rezultāts ir labs kaut kādā ziņā, jo tu tur esi procesa dēļ tomēr. Kas, protams, profesionālā karjerā nav iespējams. Ja? Un kad Karmela nomira, un tad mums nāca cits režisors, kas mēģināja vairāk to visu profesionalizēt,
lielākoties manā izpratnē tieši tāpēc arī izjuka. Jo amatieru teātris un profesionālais teātris darbojas pēc citiem likumiem. Vienkārši daži no kolēģiem vēl joprojām šādi vai tādi paliek mākslas pasaulē, vai nu kā aktieri kaut kādās antreprīzās, vai nu kā mūziķi. Un tagad vairs nedzīvo Rīgā, jo Rīga izrādījās pa šauru, mēs tā varētu teikt, un braukā pa visu plašo pasauli. Bet, nu, kaut kā tā, bet nu, tā bija interesanta un svarīga pieredze, protams. Tas tā kā varētu nozīmēt, ka kad, kad jūs aiziet uz Mihaila Čehova Rīgas Krievu teātri, nu, piemēram, skatīties Jakovu Rafalsonu, tad jūs uzreiz saprotat, ko nozīmē būt uz skatuves. Es kaut kādā ziņā saprotu. Jā, lai gan es absolūti divānā kārtā es absolūti neesmu teātra fans. Es ļoti reti, kad eju uz teātri. Es to nezināju, es tāpat tās Nē, es saprotu, jā, jā. Nē, bet es pats mēģinu to saprast, kāpēc, bet nu kaut varbūt kā... jau pietiek. Ne gluži, varbūt vienkārši neesmu vizuāls, tāpēc, teiksim, es arī filmus neīpaši skatos. Tā tālāk. Tad, nu, vien no klišējām mēs varētu pavērt, acīm redzot, ja jau vēsturnieks, un tas skaidrs, ka patīk lasīt grāmatas. Nu, ir pareizi. Tāda vājība, ir tāda vājība. Bērnībā patika vairāk, bet, nu, arī tagad patīkšu tādā. 11. 12. Klase jāizšķirās, ko darīt tālāk, vai tur bija kādi ārēji, teiksim, impulsi, vai vienkārši, nu, kaut kas taču ir jāmācās? Nē. No vienas puses, protams, bija izpratni par to, ka kaut kas ir jāmācās. Protams, ka vecāki vairāk un ģimene vairāk gribēja, lai es izvēlētos normālu profesiju. Okay, kas ir normāli? man kaut kā tā sanāca, ka visi ir matemātiķi, biologi, ķīmiķi, fiziķi, visus to pusi. Nu, tad, lai es studētu kaut ko normālu, vai, nu, vismaz medicīnu vēl ko. Vismaz tas? Jā. Nē, tādā ziņā, ka tas arī būtu normāla profesija, bet, protams, es absolūti neesmu tam piemērots. Nekādā ziņā mediķa karjerai galīgi neesmu piemērots. Un arī kaut kam neeksaktās zinātnes nesaistīja. Un es kaut kādā ziņā esmu pateicīgs savai ģimenes un radniekiem, ka viņi samierinājās. Es nevarētu teikt, ka viņi akceptēja manu izvēli, bet viņi samierinājās. Jā, cik, ka tagad ir akceptējuši. Jā, vismaz viņiem nav no manas jākaunās, es domāju. Nu jā, un tad es vienkārši sāku savas vēsturnieku studijas. Starp citu arī bez īpašām kaut kādām īpašām zināšanām vēstures jomā. Nu, es lasīju grāmatas par vēsturi, man skolai interesēja, bet es nevarētu teikt, ka es būtu patiešām pārāk zinuši. Un arī bez kaut kādiem plāniem, ar ko vēstures jomā es gribētu nodarboties. Ja, un es ar ko tik nemēģināju nodarboties, līdz tomēr es sapratu, ka mani interesē ebreju vēsture, nevis tāpēc, ka tas lūk ir mans un tā, bet es vienkārši sapratu, ka man ir kaut kādas zināšanas, kas man atvieglos savā ziņā dzīvi šai jomā, bet kas varbūt arī noderīgas. Ja, un ne tikai valoda, bet arī kopumā izpratne par kontekstu. Un, protams, kaut kādā ziņā varbūt arī tas, ka tā ir daļa no manas identitātes, manas vēstures, ģimenes vēstures, vēl kaut kā tas. Protams, tas nospēlēja savu lomu, bet es nevarētu teikt, tas bija izšķirošs faktors. Jo vēsturnieks tomēr nedrīkst pārāk, tā teikt, saradoties ar savu izpētes objektu. Tad viņš ir slikts vēsturnieks. Ja viņš sāk, teiksim tā, just līdzi saviem sava darba varoņiem, kā, es nezinu, kā romāna varoņiem, tad, nu, viss, tad tev ir problēma. Ja tu konfliktā, divu vēsturisko personāžu konfliktā, ja tu nostājies vienā pusē, kā ar seriāla varoņiem, viss pagalām, kaut kādā ziņā. Visu laiku sevi tad jārestartē, lai nepierast. Nu, jā, protams. Vai, ja par vēsturnēm, vai bieži vien un daudziem arī latviešiem, teiksim, pateicoties pēdiņās deportācijām uz Sibīriju, ir pārtrūkuši tā ģimenes saikne un nav priekšstata par viņu, teiksim, pirms otrā pasaules kara radiniekiem un tā. Vai jums jūsu pašu ģimenes vēstura ir bijusi jau zināma pirms arī vēstures studijā? Nē. Un, tieši otrādi, kad man bija kādi, man liekas, 12-13 gadi, es vienkārši teicu mātei, ka es vairs neiešu uz ģimenes sanāksmēm, tur uz
svētkiem nekur neiešu. Jūs visu laiku runājat par kaut kādiem cilvēkiem, kas ir vai nu nomirši, vai nu apslimuši. Es nepazīstu tos cilvēkus, man nav interesanti par viņiem klausīties. Mums patiešām dažus gadus negāju, pirms es iestājos vēsturniekos. Ja? Protams, pa tiem dažiem gadiem nomira tā ģimenes paudze, kas atcerējas Pirmo pasaules karu, piemēram. Man kaut kā ģimenē lielākā daļa radinieku, viņi diezgan garu mūžu nodzīvoja, tad es, faktiski man bija iespēja pierakstīt un sarunāties ar tiem, ar cilvēkiem, kas bija dzimuši 907. 8. 9. gadā, kas kaut ko vēl atcerējās no Pirmā pasaules kara, kas, protams, labi atcerējās Latvijas pirmo brīvvalsts posmu, bija pārāk stulbs. Protams, kad es jau biju vēsturniekos, tad bija cits stāsts, un es mēģināju no vēl dzīviem radniekiem kaut ko pierakstīt, jā, bet, nu, vairs, man liekas, bija tikai daži. Viņiem ir palikuši tādi, kas varētu kaut ko pastāstīt. Tad, lūk, man arī nebija absolūti viss zināms, un kaut kādā ziņa diezgan ironiski, ka es diezgan daudziem cilvēkiem esmu palīdzējis ar viņu ģenealoģiskajiem pētījumiem, bet man vienkārši pietruka laika pašam ar savu ģenealoģiju nodarboties tā padziļināti. Nu, darbs ir darbs galu galā. Tad varbūt kaut kad pensijā aizējot, tad es beidzot, kā tas notiek daudziem. Tas ir skaists tāds sapnis, jā, par, tāpat kā neizlasītās grāmatas. Jums noteikti ir plauktiņš, kurā noliek. Kāpēc plauktiņš? Kāpēc plauktiņš? Tā ir, gribēju aizvainot. Nē, tas nav plauktiņš, tas ir viens liels skapis, kas man ir nopirkts, kad es sapratu, ka neizlasītās grāmatas tagad vienkārši krājas uz visiem krēsliem, kā jau daudziem. Tad tagad man ir smuki sakārtot skapis ar galvenokārt neizlasītām grāmatām. Tas ir forši sakārto, vismaz var puteklīšu notraukt. Nē, tieši tā. Un vismaz es saprotu, kas man ir par grāmatām, un vajadzības gadījumā es varu paņemt to grāmatu no plaukta un kaut ko paskatīties. Varbūt neizlasot vismaz visu grāmatu, bet nu, vismaz paskatīties, kas tur ir. Studijas vēsture, vēstures studijas tātad, un... Es pareizi saprotu, ka tur tā diezgan, nu, ne automātiski, bet nu, kaut kā loģiskā veidā uzreiz arī muzejs parādījās. Ne uzreiz, bet nu, diezgan ātri, jo, teiksim, bija vēl dažas lietas, ar ko es nodarbojos. Nu, tad es mēģināju darboties kā gids, teiksim, vadīt ekskursijas pa ebreju vietām Rīgā, un es vēl joprojām to šādi tad daru. Un arī mani mēģināja... Teiksim tā, izmantot kā vēstures pasniedzēju vienu no ebreju skolām. Jā, tad vienkārši mani, nu es biju tā kā skolotāja palīgs, vēstures skolotāja palīgs, jo direktora bija mana laba paziņa arī no ebreju kopienas. Visi mani mēģinājumi no tā atkratīties un paskaidroju, ka galīgi neesmu tam domāts atcitās, ka nu vismaz pamēģini. Es pamēģināju, izrādījās, ka neesmu tam piemērots. Un es domāju, ka tie bija LS divi gadi maniem skolēniem, bet man tā bija ļoti svarīga pieredze. Es vismaz saprastu, ka man ar to nekādā gadījumā nav jānodarbojas. Nu, vienīgi es miršu patā. Viņi jums tagad piemin. Nē. Starp citu, man ar vismaz daudziem no skolēniem ir ļoti labas attiecības. Jo arī viņi bija man vecuma ziņā ļoti tuvu. Nu, mums bija, varbūt, 3-4 gadu starpība. Ja, un mēs tagad puslīdz esam vienā kompānijā ar dažiem no viņiem. Ja, tad viņi man, es nevarētu teikt, ka viņi to atcerās ar sliktu vārdu. Viņi, vismaz vai viņi saprot to, kas toreiz notika. Nu, tas ir tāds jūs jau eksperiments, kurā jūs jau nojautāt rezultātu. Vai... Jā. Ir kādas jomas, kur jums tomēr gribētos paeksperimentēt, vai jūs tomēr tā jūtat jau? Nu, es zinu, ka vēsture ir tas, kas man uz visu mūžu, un tas ir mans vislielākais aicinājums. Vēsture plašā nozīmē, jā, noteikti. Vai konkrēti muzeja direktors ir vienīgais amats, kuram esmu piemērots, vai muzejnieks, brūmēs es nevaru būt droši. Jā, bet kā vēsture ir tas, kas man padodas vislabāk, par to es droši vien varētu būt diezgan droši. Tad jebkurā gadījumā, lai kā man liktenis neveidotos, es tomēr kaut kur ap vēsturi, ap to es palikšu droši vien. Šis ir raidījums Talants tev līdzās.
Un uzmanības centrā ir Iļa Ļenskis un neliela pauze. Manuprāt, tur, kur ir vēsture un muzejs, tur ļoti iet klāt antropoloģija. Un par studiju programmu sociālā antropoloģija stāstīs tās vadītājs Rīgas Stradiņu Universitātes komunikācijas fakultātes. Komunikācijas studija katedras docents, sociāla antropologs Klaus Sedlenieks. Klausāmies! Mans vārds ir Klaus Sedlenieks, es esmu Rīgas Stradiņu Universitātes sociālās antropoloģijas maģistrantūras programmas koordinētājs. Šīs programmas veidotāji un pasniedzēji, kas tajā ir nodarbināti, faktiski visi ir apguvuši antropoloģiju kaut kur kādā no ļoti labām ārzemju augstskolām. Tur ir gan Oksfordas, gan Kembridžas universitāte, gan Londonas ekonomikas augstskola, gan Berklija, gan daudz citas universitātes, kuras ir plaši pazīstamas. Un šo pieredzi, kuru mēs esam apguvuši šajās augstskolās, mēs esam arī centušies pārnest uz šo programmu Rīgas Stradiņu Universitātē. Līdz ar to tā ir no vienas puses gan, manuprāt, ārkārtīgi interesanta, gan arī ļoti prasīga no studentiem, bet rezultāts ir tāds, ka tie cilvēki, kas ir pabeiguši šo augstskolu, droši var teikt, ka viņu zināšanas ne ar ko neatpaliek no tām zināšanām, kuras viņi būtu ieguvuši, ja viņi būtu mācījušies kādā no šīm iepriekš pieminētajām augstskolām. Kas attiecas uz to, kur, kāds ir karjeras iespējas. Antropologi tipiski strādā dažādās starptautiskās, valstiskās, nevalstiskās organizācijās, kurās ir nepieciešama tāda padziļināta zināšanas par to, kā darbojas cilvēki sabiedrībā, kāda ir sabiedrības uzbūves un darbošanās principi. Turklāt arī tādas dziļākas zināšanas par dažādām mums mazāk pazīstamām sabiedrībām un kultūrām. Pēdējā laikā arvien pieprasītāk antropologu zināšanas ir arī biznesa sfērā. Starp mūsu studentiem ir gan arhitekti, gan juristi, gan žurnālisti, gan reklāmas speciālisti. Līdz ar to tiem cilvēkiem, kuriem jau ir kaut kādas karjeras, kur jau ir nostājušies uz noteikts karjeras ceļa, šī programma dod iespēju paskatīties plašāk, dziļāk un pilnīgi citādāk uz to, ko viņi jau dara. Savukārt tiem studentiem, kuri vēl nav izvēlējušies savu karjeras ceļu, šīs antropoloģijas zināšanas radikālā veidā paplašina iespēju, kur viņi varētu pielietot savus spēkus un zināšanas. Pastāsti, kāds ir tavs talants? Raidījums Talants tev līdzās. Raidījums Talants tev līdzās un turpinām sarunu ar Latvijas ebreju kopienas muzeja ebreju Latvijā vadītāju Iļu Ļenski. Esam runājuši par daudz ko, manuprāt. Valodas. Es teiktu par maz ko. Man tas raidījuma robežas, es uzlieku tās robežas, ja, negluži klapas, ja, un tad es skatos, ko varētu pagūt un par ko vēl parunāt. Un muzejs, protams, ir savā ziņā vieta, nekā noliktavas, nepareiši teiks, kā vieta, kur ir sakrāts, savākts, kur ir krājums. Bet modernais muzejs jau atkal ir tāds, kurš tā kā mēģina. Protams, modernais muzejs ir vieta, vismaz tā ir jābūt vietai, kur cilvēki nāk vēlreiz un vēlreiz. Noliktavas neiesiet vēlreiz un vēlreiz. Tur jānotiek pasākumiem, tur jānotiek programām, galu galā tur jānotiek izstādēm. Un mēs cenšamies vismaz uz to virzīties. Mēs, protams, neesam no tiem top Latvijas muzejiem, bet mēs cenšamies to darīt. Mums ir muzeja pedagoģiskās programmas skolām, kas šķiet ir diezgan populāras.
mēs cenšamies tagad vairāk strādāt pie pagaidu izstādēm un cerams, ka arī ka šogad mums būs vairākas interesantas izstādes, pie kurām cerams, ka tās būs interesantas, ka tās būs, nu teikt, tās būs, mēs jau pie tām strādājam. Bet muzejs nekādā gadījumā nav noliktava. Un lūk, tā, es teiktu, tas ir sliktākais stereotips, kas pastāv par muzejiem. Nu, pakāpeniski mainās Latvijā, tas manuprāt, lielā sabiedrības daļā. Un varbūt man pat liekas, ka ir labi, ka ir daži, nu, neteiksim, parauga muzeji, bet tie lielie muzeji, kur ir atjaunoti, kur ir vienkārši doto švunku, tādu tā kā vilni, kad pārējie muzeji ar tā kā skatās un cenšas. Bet, protams, viss ir kapacitāte, viss ir nauda. Protams, ka ir kapacitāte, ir nauda, un es teiktu arī kaut kādā ziņā, es neteiktu, ka cilvēku trūkums, jā, bet nu, problēma, ka Latvija ir mazā valsts, un ka, protams, ka mums... Bet mēs esam tik ambiciozi, un gribās visu lielu. Tas ir absolūti normāli, bet problēma ir tāda, ka mums kaut kādā brīdī, es pat teiktu, ka var pietrūkst to cilvēku, kas strādātu muzejus. Jā, lūk, tā ir problēma. Jo, teiksim, sabiedrība uzskata, ka muzeja darbinieks ir tāda apsūnojusi kaut kāda kundze gados, kurai nav ko darīt, kas sēž savā tumšā kaktā. Un kaut āda. Ja, un āda. Jā, tieši tā. Un attiecīgi cilvēki arī neiet muzejniekos. Labi, tagad parādījās jauna paudze. Cilvēki sāk iet muzejos, muzeji sāk mainīties. Ja, bet es domāju, ka vēl ka ir zināmas problēmas ar to, ka mums negluži tagad trūkst cilvēku, bet nu, mums var kaut kādā brīdī parādīties tāda problēma. Tā, protams, arī ir daļa no kapacitātes problēmas. Manuprāt, liels ieguvums ir, ka muzejs Ebreja Latvijā atrodas arī biedrības namā, kopienas namā. Jā. Ja, jo man ir bijis, es to tiešām varētu apzīmēt ar vārdu laime, piedalīties Gitas Umanovskas vadītajā ekskursijā. Es to varu apzīmēt arī kā izklaidi sava veida, lai arī, protams, iet uz jūsu ekspozīcija diezgan nopietna, ja, bet katrā gadījumā tas, kas tur vēl klāt, ir zāles apmeklējums, kur ir kā saka, brīnišķīgi pēdiņās vēl padomu ilustrācija no padomu laika. Mums bija vismaz tā iespēja arī ēdienu degustāciju un katrā ziņā tas viss ir tāds, nu, bagātin un arī tā kā varbūt nedaudz nu, dod to blakus informāciju, ka muzejs nav tikai Protams, krājums. Protams, kas mūsu gadījumā ir svarīgi, ka muzejs atrodoties Ebreju kopienas sēkā, tas dod jebkuram apmeklētājam izpratni par to, ka šodien ir diezgan aktīva ebreju dzīve Latvijā. Un bieži vien pie mums nāk cilvēki ar vēlmi pārliecināties, ka pēc otrā pasaules kara, pēc holokausta, te nekā nav. Un šatad tā ir, mēs absolūti labi saprotam, ka tā ir vēlme apstiprināt savu vecvecāku lēmumu kaut kādā brīdī aizbraukt uz kaut kurieni. Cilvēks grib atbraukt, lai zinātu, ka viņa vectēvs darīja visu pareizi, aizbraucot uz Ameriku, uz Izraēlu, vēl kaut kur. Un tad viņš atbrauc te, un viņš atrod te nevis kapsētu, viņš atrod dzīvu kopienu. Un tas arī ir ļoti svarīgi. Svaktis tas ir būtiski arī pašiem ebrejiem. Protams, jā. Bet mums, lūk, es teiktu, ka ēka, kas ir ebreju kopienas ēka, muzejs ir viena neliela daļa Protams. No tās ēkas, tā kaut kādā ziņā kļūst arī par ekspozīcijas sastāvdaļu. Kamēr cilvēks iziet līdz tam trešajam stāvam, viņš redz visvisādas kopienas dzīves parādības. Viņš redz bērnu pulciņus, viņš redz kaut kādas izglītības programmas, varbūt koncertu, varbūt vēl kaut ko. Viņš saprot, ka tā vēsture turpinās. Un tur arī dejas notiek. Un dejas un viss kas. Un, protams, ka mums, teiksim, šai ziņā muzeja naktī absolūtais vairākums, es teiktu, mūsu apmeklētāju nav ebreji. Muzeja nāk mums... ļoti labi. Jā, protams, mums vienkārši nāk cilvēki, kam tas ir interesanti, un mēs kā muzejs mēs dodam iespēju ne tikai iepazīties ar mūsu ekspozīciju, bet arī ar visvisādām lietām, kas notiek kopienā. Un, protams, ka mēs kā kopiena, starp citu, ko daudzi nezinu, mēs esam ļoti atvērti tādā ziņā, ka vairākumā mūsu programma var piedalīties absolūti visi cilvēki, kam ir interese. Ja, varbūt izņemot vienkārši tur kaut kāds, nezinu, vasaras nometnes bērniem, kas ir sponsorētās programmas,
Nu, tas ir cits stāsts. Protams, uz... arī kopienā ir, kā saka, savu dzīvi jāuztur. Jā, bet uz absolūto vairākumu pasākumu, lekcijas, koncerti, deju pulciņi, valodu kursa, visu, ko cilvēki var nākt no malas, un ja tur ir brīvas vietas, tad viņi ir ļoti laipni lūgti piedalīties, protams. Un tiem, kuriem interesē skaitļi, būtiski pieminēt, ka pēc pilsonības un migrācijas lietu pārvaldes datiem 2018. Gada 1. Janvārī vismaz tie, kas bija atzīmējuši, kur vien var atzīmēt, ka ir ebreji, Latvijā bija vairāk nekā 8436 precīzi runājot. Nu, tas arī apliecina to, ko jūs minējāt arī par to, ka pirmām kārtām ebreji šeit ir, un teiksim, tā visi nav aizbraukuši uz Izraēlu. Protams, jā. Un šeit ziņā, teiksim, kad mēs runājam vakar, manas kolēģis bija muzeja pedagoģisko programmu vienā no Latvijas novadu pilsētām, un viņiem bērni skolā tur jautāja, vai jūs patiešām esat ebrejietis? Mēs lūk nekad neesam redzējuši ebreju. Tas ir tik interesanti, ka es saprotu, manām kolēģiem nav ragu, tur nezinu kā, astas nav arī. Bet jūs piekritīsiet, jūs raidījumu sākumā tā kā tā pieminējāt nedaudz sarkastiski, ja, ka jūs esat uzaicināts, protams, jūs esat uzaicināts kā muzeja direktors un kā persona un kā personība, bet šajā bieži vien, nu jāsaka, anonīmajā runāšanā par tautībām Latvijā bieži, nu cilvēki ir arī slinki kaut ko meklēt, piekritīs. Ne, arī, un līdz ar to, tad, ja jūs sakat, nu, ziniet, kā krokodils, es domāju, labi, okay, labāk, tad mēs vienreiz runājam un kaut kā cenšamies kaut ko noskaidrot, arī tā skaitrā par krokodīliem, kāmīšiem un visiem pārējiem. Nē, tas nekādā gadījumā. Lai redzētu to dažādību Latvijā. Un nē, tas nekādā gadījumā nav jums aizrādījums. Vienkārši tā drīzāk ir problēma ar sabiedrību. Jā, kad sabiedrība negluži nezin par to, ka tur ir kaut kādi cilvēki, teiksim, kas nav latvieši. Ka viņi nesaprot, kā ar šiem cilvēkiem komunicēt. Nevis tāpēc, ka viņi nezin kaut kas kultūras specifikas, nē, tieši otrādi. Viņi uzskata, ka šie cilvēki ir nu tik specifiski, kā mēs ar viņiem varam komunicēt. Ka viņi ir kaut kādu īpašo komunicēšanas līniju. Jā, un tas bieži vien notiek ar mums muzejā, ka tur cilvēki nāk un nezin, kā ar mums iesākt sarunu. Ka viņiem kaut kas interesē. No otras puses viņi bieži vien cilvēki uzskata, kas ir tik slikti, ka viņi neko nezin par ebreju un viņi no tā kautrējas. Nu, atkal zināšanas par ebreju vēsturi vai tradīcijām, cilvēks nepiedzimst ar tām zināšanām. Lūk, tu vari palasīt grāmatas vai kaut vai Wikipēdiju, kaut vai vēl kaut ko. Tad tev būs zināšanas. Tu vari atnākt ar jautājumu, lūk, es tur Wikipēdiju izlasīju to un to. Es nezinu, vai tas ir pareizi vai ne. Tas ir absolūti normāls jautājums. Protams, ka neinteresēties kaut kādā ziņā ir sliktāk par nezināt. Ja, un lūk ir arī tāda problēma, ka cilvēki vienkārši nezin, kā ar to apieties. Ja, bet, nu, ceļš ir vienkārši izzināt. Nē, protams, jā, un pēc manas pieredzes absolūtais vairākums Latvijas minoritāšu pārstāvi ir lūk normāli cilvēki, ar kuriem var normāli runāt bez... Pārējie normāli, un ebreji atkal... Nē, un ebreji, ziniet, arī tā kā ir normāli. Tā kā ir... Redījums talents tev līdzās. Man ir galds noklāts ar izdrukām, ar materiāliem. Ko tik vēl negribētos parunāt? Es uzgāju vienu projektu internetā, ko bija organizējis Latvijas Universitātes Jūdeikas centrs, Vārdi un likteņi. Jā, kopā ar Latvijas valsts vēsturi savu. Tur bija ļoti daudz iesaistīto. Kāpēc es šo projektu gribu vienkārši pieminēt, tiem, kur būs ieinteresēti, vienkārši ieguglējiet ar to vien, ka vienkārši skaitlis, ka 35. Gadā tautas skaitīšanā Latvijā bija uzskaitīta 93479 ebreji un holokaustā gāja bojā tik iznīcināti ap 70 tūkstošiem, tas bieži vien vienkārši šie skaitļi arī paskaidro daudzas lietas, kas noticis līdz šim, un arī
Tā skaitā tas, ko mēs neapspriedīsim, arī īpašuma restitūcijas jautājumu. Vispār viss, kā var kopiena darboties un attīstīties tālāk. Nē, es vienkārši gribu teikt divus vārdus par šo te projektu. Vienu no svarīgākām motivācijām, kas mums bija. Tāpēc jau arī tas saucās vārdi un likteņi. Atgriez šos cilvēkus vēsturei, lai katrs cilvēks, lai kur viņš nedzīvot, viņš varētu paskatīties un uzzināt par tiem ebrejiem, kas dzīvoja viņa pilsētā, viņa miestā, viņa novadā. Tas arī ļoti svarīgi. Mums gan holokausta vēsture, gan ebreju vēsture pārvēršas no kaut kādas vienkārši šķirkļa mācību grāmatā, no kaut kāda stāsta, kas ir kaut kur, kaut kāda Aušvica, kaut kāds Hitlers, kaut kas, pārvēršas par konkrētu mūsu vēsturi. Ka lūk, galu galā, teiksim, daudzās Latvijas pilsētās ebreji sastādīja 10, 20, 30, 50% iedzīvotāju. Un stāsts par holokaustu ir arī šīs pilsētas stāsts. Teiksim, Preiļos no Preiļiem nāk man vectēvu ģimene. Ebreji sastādīja 50% iedzīvotāju. Bet es pieņēmu, ka pirms dažiem gadiem vēl apsūdzējis vairākums Preiļu iedzīvotāju par to nezināja, neinteresējas. Tas viņiem nebija svarīgi, tā bija kaut kāda abstraktā lieta. Ja, bet, teiksim, Preiļos ir ļoti aktīva muzeja direktora Tekla Bekeša, brīnišķīgs cilvēks, kas ļoti daudz ir darījusi, lai šo stāstu padarītu zināmu. Lūk te, ka tev holokausts no kaut kāda stāsta, kas ar tevi nesaistās, pārvēršas par stāstu ar cilvēku, kas dzīvoja, varbūt vienkārši blakus dzīvokli ar tavu vectēvu vai vecomātu. Varbūt tad tu sapratīsi, ka lūk tas, ko tev vecāmāte stāstīja, ka es gāju tur pie Abramsona uz veikalu un viņš bija tur katru dienu man deva kaut kādu konfektīti, tev tagad saistās ar kaut ko, ka tu saproti, par ko iet runa vispār. Tāpēc bija ļoti svarīgi, ka šīs stāsts vairs nav anonīms. Ir stāsts par konkrētiem cilvēkiem, ar saviem likteņiem, ar negribētos būt patētiskam sapņiem un cerībām ar visu ko, kas bija daļa no Latvijas sabiedrības. Latvijas sabiedrība bija dažāda. Vienkārši tieši par to ir tas stāsts. Un arī mūsu šodienas raidījums ir tieši par to. Un vēl gribēju pieminēt par šo projektu. Tur ir brīnišķīga sadaļa, meklētājs. Es, cik man ir zināms, man nav, es atvainojos, ka es tā saku, ne 1% ebreja asiņu, bet es vienkārši ierakstīju savu uzvārdu, un es uzgāju Hermanu Kronbergu un Idu Kronbergu. Hermans dzīvis 1902. Gadā, Ida dzīvis 1899. Gadā Rīgā. Es domāju, ka tas ir, man līdzīgi vēl bija, kad es apmeklēju Rīgas geto muzeju, tur ir arī uzvārdi pieminēti. Un es dažreiz domāju par to, cik mēs dažreiz gribam to Latviju tādā ārkārtīgi pareizu latvisku uztaisīt. Bet visur ir paralēlis. Un vāciskie uzvārdi mums ir daudz, kas jau saista un bezgalīgi var par to runāt un domāt, un es ceru, ka kādu tas mudinās arī pagooglēt un padarboties, bet svēta lieta vārdi. Svēta lieta vārdi īsumā. Kāpēc ir ivrits un kāpēc ir jidiš? Ivrits ir ebreju, teiksim, senebreju valoda, kas ir bībeles valoda, un kas tiek izmantota lielākoties šodien liturģijā un ir Izraēlas valsts valoda. Tā ir šodien dzīva valoda. Jā, kaut kādā ziņā mēs varētu teikt restartēt, mēs nevarētu teikt, ka tā bija mirusi valoda. Tā nebija mirusi valoda, vārda pilnā nozīmē, bet nu, tā, protams, tika restartēta. Un šodien tā ir paralēls jūt arī ar latīņu valodu? Ar latīņu valodu negluži, jo latīņu valodai tā teikt nebija etniskās grupas, kas būtu skaidrs. Tās nesēji, kas tu uzskatītu par savēju. Jā, tad šeit bija absolūti skaidrs, ka visi ebreji uzskatīja senebreju valodu vai ivritu par savu valodu. Jā, un, teiksim, valodu, kurā tika rakstīti visvisādi teksti, un kaut kādā brīdī, kurā sāka tulkot, kas arī ir interesanti. Teiksim, Eiropas literatūru, es nezinu, tur Eižēna Sī Parīzes noslēpumus ivritā iztulko 19. Gadsimta vidū. Diez vai kāds lasītu, es nezinu, tur avantūra romānu Trīs muskitierus latīniski. Baidos, ka nē. Nu, tieši tā. Tad tā bija valoda, kas pavada vienmēr visas ebreju kopienas, teiksim, reliģiskajā dzīvē, tradicionālajā dzīvē. Idiša ir sarunvaloda, tā ir ģermāņu cilmes valoda,
kas radās kā atsevišķa valoda, mēs varētu teikt, 12. 13. Gadsimtā un noformējās 15. 16. Gadsimtā, kad vairākums ebreju pārcēlās dažādu iemeslu dēļ, gan ekonomisko apsvērumu dēļ, gan tika padzīti no Vācu zemēm, no Rietuma Eiropas uz Austrumu Eiropu, respektīvi uz to slāvisko telpu, mēs varētu teikt, Poliju, Čehiju un uz Austrumiem. Ja, un tad tā ir tā ļoti interesanta valoda, ar ģermāņu valoda, ar lielu komponentu senebreju valodas, ar lielu komponentu slāvu, ar lielu slāvu ietekmi, bet tur ir ietekmes arī no visvisādām valodām. Pat šat tad bija arī ietekmes no baltu valodām, no latviešu, lietuviešu valodas. Oh, super, mēs kaut kur esam jākali iespraukušies. Protams. Ārpus Eiropas kontinenta pasaulē īvarīts mūsdienās dominē. Dominē vai nekas nedominē? Katrs runā kā grib. Protams, protams. Un atkal tā ir ļoti svarīga lieta, ka ebreji runā tajās valodās, kurās viņi ir pieraduši runāt. Ja, un tas ir absolūti normāli. Teiksim, Francijas ebreji runā franciski, ASV un Anglijas runā angliski. Atkal par to bija diskusijas, jo, teiksim, 20. 30. Gados, tas, par ko mēs mazliet jau runājām, absolūtais vairākums Latvijas ebreju runā īdišā savā starpā, bet bija jautājums, kāda valoda ir izmantojama nākotnē. Tas arī ir svarīgi. Šodien tādu diskusiju šķiet nav. Ja, tad, nu, lielākoties ebreji zina kaut kādu savu valodu, savas valsts valodu, un labāk vai sliktāk diezgan liela daļa varētu zināt ivritu. Nu, savā ziņā arī Izraels valsts izveide ir kaut kādu ietekmējusi un pielikusi, mums nezinu, ielikusi akmentiņu, pamatakmentiņu, ka tomēr ap Izraels valsti daudz kas grozās. Nē, protams, protams, jā, un atkal, kas ir svarīgi, tad Izraēlā tiek ražot visvisādi kultūras produkti, kas arī ir svarīgi, un kā mēs zinām, teiksim, arī Izraels autors tulko latviski, Amos Ozu, un, man liekas, arī Edgaru Keretu iztulkoja, teiksim, mūsdienu vai 20. Gadsimta otrās puses Izraels autors, tie bauda popularitāti, lūk mums Uldis Bērziņš brīnišķīgi tulko ivrita dzeju, ne tikai Bībele, bet arī vienkārši mūsdienu ivrita dzeju, tad tur arī ir ko lasīt. Jā, protams, ka tā nav tikai saruna valoda, tā ir vienkārši šodien viena no svarīgām kultūras valodām. Nu, tad ķeramies klāt. Pie vārdiem. Pie vārdiem, jā, tā tad ir pieci vārdi ivritā, pieci vārdi jidišā, un varbūt, kāpēc tieši šie vārdi? Jā, jo vārds šalom, jo mēs jau tā kā pirms raidījuma atspredējām, ka šaloms nav. Protams, jo tas šaloms nav, jo tas ir, jā, jo vārds šalom, pīs, vai... Miers, man tā, visas valodas jau sagāja. Tā. Protams, ka vārds šalom ir pazīstams. Un es teiktu, tas ir kaut kādā ziņā tāds pārāk nulietots vārds. Jā, kā jau ar visiem vārdiem, kas nozīmē bāzes jēdzienus. Tāpēc es izvēlējos tos vārdus, par kuriem būtu parunāt. Jūs gribējāt, lai es runātu, nu tad es jums runāšu. Un arī varbūt kaut kādas lietas, kas nav īsti sastopamas. Citviet, par ko ir vērts parunāt, kas arī parāda, kā šīs valodas strādā, jo gan ivrits, gan idiša funkcionē diezgan interesantā veidā. Tad sāksim ar ivritu. Viens no tādām svarīgiem vārdiem, koncepcijiem ir vārds micvā, kas tas burtiski nozīmē bauslis. Tas ir bībelisks vārds. Bet šodien to vairāk izmanto, es teiktu, kā tādu morālu pienākumu. Vai kaut kas ir darāms, jo tu uzskati to par svarīgu. Teiksim, cilvēks var teikt, ka nu, lūk, mūziķis uzstāsies par brīvu, jo viņš to uzskata par savu tādu micvā, ka tas ir viņa pienesums. Ja? Vai, teiksim, tur, es nezinu, cilvēks, kas absolūti nav reliģisks, tomēr teiks aizlūgumu par savu tēvu, kas bija ticīgs, piemēram. Tas labā cilvēka raksturojums. Negluži. Tas nav laba cilvēka raksturojums, bet vienkārši tā ir lieta, ko cilvēks uzskata, ka nu ir jādara. Tāds kā morāls pienākums. Piedalīties raidījumā talents tev līdzās. Kaut kādā ziņā arī. Jā, protams, jo popularizēt ebreju kultūru un runāt un skaidrot par ebrejiem, protams, arī ir maz kaut kādā ziņā morāls pienākums. Pārts Keter, Kronis. Tas ir tāds interesants koncepts, un tas ir arī ļoti vizuāls koncepts, jebkurš cilvēks, kas atnāk
uz ebreju, uz sinagogu, piemēram, viņš tur redzēs, ka ir salikti arī skatlogo skroņi, ar ko rotā Toras tīstokļus, 5 mūzus grāmatas. Citāds interesants pārnesums no Eiropas kultūras, no baroka kultūras, bet ir tāds izteiciens, ka cilvēkam tiek, var tikt trīs skroņi, vai viņam var būt trīs skroņi. Viens ir priesterības skronis, tad viņš var celties no Jeruzalemes tempļa priesteriem, bet nu, kā ar izcelsmi, vai tu esi, nu viņam celies vai nav. Tad var būt zinību kronis vai zināšanu kronis, ko tu vari iemācīties. Tas tā kā būtu ar Stradiņu universitāti. Kaut kādā ziņā, jā. Un tev var būt labā vārda kronis. Jā, kas kā tev... reputācija? Reputācija, jā, un kas, protams, lielā mērā saistās arī ar labdarību, ar visu ko, bet arī ar zināšanām. Te ir ļoti interesantas attiecības, teiksim, diezgan saržģītas attiecības. Nu, pie ebriem nekas tā vienkārši nenotiek. Vispār pie cilvēkiem viss nav jā, vienkārši. Īsti, ziniet, nav vienkārši, vienkārši viss pie tārpiem, kā mēs saprotam. Tad viens ļoti svarīgs koncepts, ne gluži koncepts, bet nu ārkārtīgi izmantojams. Es domāju, ka Izraels ir populārākais vārds, ir rega, ko pavadēja ar tādu specifisku. Tā kā itāļiem ir arī daži vārdiņi tādi. Kaut kādā ziņā, jā, kaut kādā ziņā. Un lūk šīs vārds rega, kas nozīmē mirkli. Un, teiksim, bībeliskajā kontekstā tas var nozīmēt arī kaut kādu konkrētu laika skaitīšanas vienību. Tas patiesībā var nozīmēt visu, ko tas var uzņemt uzgaidi, nomierinies, nesteidzies, mums ir problēmas, mums viss ir greizi. Rega. Tieši tā, kad Severīns teiks, ka lūk, viss mums ir beidzies laiks, mēs viņam var teikt, rega, nomierinies, mums ir jāizrunā, mums, redams, ne, jā. Lūk, tas ir viens svarīgs koncepts. Tad vārds, es izvēlējos tādu absolūti nebanālu vārdu sehel, kas nozīmē saprāts vai prāts, jo tā arī ir lieta, kas patiesībā ebreju tradīcija ir ļoti svarīga, ir kaut kādu lietu apjēgšana, ka tomēr ebreju tradīcija uzskata, kā lietas ir jāapjēdz, nav tikai jātic. Tas ļoti atbilst Stradiņu universitātei, ļoti Protams. Super. Protams, un kaut kādā ziņā tas ir interesanti paskatīties, ka vārds apgaismība, kā apgaismības kustība 18. Gadsimtā, ivritā to sauc haskalā, kas ir atvasinājums no šī vārda sehel, respektīvi apjēkšana. Mm. Jā, tad tur nav tā semantikas, kas ir vārda apgaismība vai tur enlightenment angliski, bet tieši, ka tā ir kaut kādu lietu apjēkšana, ka mēs pirms tam bijām, teiksim, latviski mēs bijām tumsā un tad nāca gaisma, ivritā mēs bijām stūbi vai nezinoši un tagad mēs sākam apjēgt lietas un mēs sākam lietas apjēgt ar savu prātu, nevis ar kaut kādām emocijām vai ticību, vēl kaut ko. Un vārds hai, kas nozīmē dzīves. Es kaut kur esmu dzirdējis vārdu hais, kad saka par kaut kādu tādu ārkārtīgu uzdarbošanos, ļoti Jā. Dzīvelīgu personu. Tā. Jā, un te arī ir interesanti, teiksim, no tā ir atvasinājums arī vārds haim dzīve, bet šīs vārds haim ir ļoti populārs kā amulets, jo ir tāda lieta kā gematrija, respektīvi mistiskās operācijas ar alfabēta burtiem, kaut kāda numeroloģija. Jā, tas nozīmē kabalas, mistika un viss kas. Un tad vārda hai numeroloģiskā nozīme 18. Tad to vārdu nesā, teiksim, tos burtus nesā kā tādu nu, piekariņu kulonu, bet ir tradīcija, teiksim, ja tu dod kaut kādu ziedojumu, tad tam ir jābūt reizinājumam ar 18, teiksim 18 wow. eiro vai 36 vēl kaut ko. Gribu ziedot un vēl jāpareiķina. Nu, protams, jā. Bet lai tas nestu laimi, lai tas būtu saistīts. Tad nonākot pie idiša. Te es arī mēģināju parādīt divainus vārdus, izvēlējos, kas galīgi nav nekādi ebreju kultūras pilāri vai koncepti, kas arī interesanti. Un pirmo es izvēlējos vārdu, kas man no bērnības ir ļoti mīļš un ļoti tus. Sirdī un kuņģim kaut kādā ziņā, ir vārds cimes, kas starp citu šatad arī latviešiem ir atrodams. Sākotnējais rēdiens, saldi sautēti burkāni, kaut kas ļoti garšīgs, varat man ticēt.
Mēs ticam. Jā, bet, bet tas nozīmē arī kaut kādas, kaut kāda svarīgākā un baudamākā lieta kaut kur. Mēs varētu teikt, ka kaut kāda projekta cīmes ir lūk tas un tas. Jā, ka, teiksim, šī raidījuma cīmes ir tas, ka tur vadītājs mēģina saprast savu intervējāmo. Nosacīti. Jā, paldies. Es tiešām to cenšos darīt. Tad vēl viena lieta. Bobe Maise, kas burtiski tas nozīmē vecmāmiņas pasaka. Bobe. Bobe. Tas ir tas tā ir kā, no, kā krievu valodā ir. Baba, protams. Baba, jā. Jā. Tas lūk, te ir tas slāviskais, tas ir vārds idišā, kas ir ģermāņu valoda. Jā. Tas ir slāviskā vārda Bobe un senebreju vārda Maise. Salikums. Māsē ir ivritā padarīšana, mēs tā varētu teikt. Idišā tas nozīmē, maise ir stāsts, bet šīs te vārdu salikums, Bobe Maise, kas burtiski nozīmē vecmāmiņas stāsts, patiesībā ir radies no 16. Gadsimta bruņinieku romāna, kas saucās Bove Maise, kas ir itāļu sākotnēji bruņinieku romāns Bova d'Antona, kas tika iztulkots īdišā, un kas bija, nu, protams, kā jau visi bruņinieku romāni, yeah. fantastisks, tur kaut kādi pūķi un princeses, un kas tik nē. Un tas tika uzskatīts ka par kaut ko tik fantastisku, ka to vārdu salikumu Bove Maise sāka lietot kā apzīmējumu kaut kam ļoti interesantam, varbūt vēlamam, bet, nu, galīgi fantastiskam un neticamam. Jā, bet kaut kas laikot, no nepūt pīlītis, kaut kas to būs? Jā, bet tas tomēr tāds diezgan rupšais teicies, es teiktu. Bove Maise ir... Tas ir kaut kas ļoti vēlams, ļoti mīļš, bet nu galīgi neticams. Jā, teiksim, kad tev vecā māte stāsta, ka tavs vectēvs ir, nu es nezinu, tur slimnīcas direktors, bet izrādījās, ka viņš ir medbrālis. Nu, aptuveni tā. Nu, tā ir tāda jābūtība. Jā, es Nu, lūk, tas Baltie arī... mēli nedaudz. Varētu nedaudz. Būt, varētu nedaudz. Būt tā. Tad, lūk, arī ir interesants stāsts. Tad vārds Hegdeš. Kas senebreju valodā nozīmē atdalīt svētumam, tā bija tava īpašumu daļa, kas ir iedalīta Jeruzalemes templim, kaut kas ļoti svētsvinīgs. Bet realitātē templa nav, šīta daļa tiek, tāpat kā templa laikos, tiek izmantot labdarībai. Mm. Un lūk, labdarība, teiksim, nespējnieku patversme, bet nu, tās naudas ir maz, un nespējnieku patversme ir nu, tāda diezgan šaubai. Lieta netīra. Bieži vien kaut kādā trūcīgā kopienā tā ir savienota arī ar teiksim, istabu, kur tiek turēti pirms bērēm līķi. Tad lūk, tev ir teiksim, sirmgalvji, tev ir slimi cilvēki uz nāves gultas, un tev ir līķi, viss viena zem viena jumta. Tas vārds Hegdeš nozīmē drausmīgi kaut kādu nekārtību, netīrību. Tad, teiksim, Nīderlandē, īdišā viņiem nozīmē trakonam, un vienkārši vieta, kur totāli neko nevar saprast, nav nekādas kārtības. Tad lūk, te ir ļoti interesanti, ka vārds, kas sākotnēji bija ļoti, ļoti augsts, pārvērtas par kaut ko, savu vienkārši pretēju kaut ko. Degradēja nedaudz vārdu. Kaut kādā ziņā, jā, un tad no tā atvesinājums Hegdešim ir kaut kādi, nu, absolūti cilvēki, kas vispār pārtiek tikai no citu labdarības, no arī tādi šobāmi. Tad vārds arī viens slāvisks aizgūmes, mižinke, kas nozīmē, nu tāpat kā pirksta nosaukums krīviski miziņets, kas varētu būt kognāts. Jā, un tas ir arī kognāts ar vārdu maz, protams. Tā ir jaunākā, nu, teiksim, visbiežāk to izmanto, nozīmē jaunākā un mīļākā meita, ģimenē. Un, protams, ka, kad izprecina tradicionālā sabiedrībā to jaunāko meitu, tad atkal ģimenes vēsturi iestājas kaut kāds jauns posms. Ja? Un ar to saistās vairākas populāras dziesmas ir par to Mežinke Oizgegeben, tad izdeva pie vīru to jaunāko meitu. Un nu, arī tāds svarīgs kultūras koncepts kaut kādā ziņā. Un pēdējais vārds ir Bihl, kas ir normāls, nu, vismaz visā šajā komplektā ir jābūt vien, ja tā ir ģermāņu valoda, ir jābūt vien ģermāņu vārdam, kas nozīmē grāmatiņa. Un īdišā pastāv ļoti strikts sadalījums grāmatu ziņā. Ir grāmata, kas saucās Sefer, kas ir senebreju vārds, un tā ir reliģiskā grāmata. Tā ir grāmata, kuru ir labi lasīt. Tā lūk tāda cēla grāmata. Un ir Bihl,
kuru nav īsti labi lasīt. Nu, tā ir tāda, nu, tā nav lubene, bet, nu, grāmata, kuru tu lasi savam priekam, citi uz to skatās greizi. Kaut kādi romāni, krimiķi vispār, nu, 19. Gadsimtā nav tādu īsti krimiķu, bet, nu, ir tie paši Parīzes noslēpumi. Jā, un tad šai ziņā ir ļoti interesanti, ka bieži vien, teiksim, zem viena un tā pati firma, grāmatnīca, sadalīja savus brendus. Zem viena brenda tirgojot Sforim un zem cita brenda tirgojot Bihlu. Lai gan tie stāvēja vienkārši blakus skatlogos. Bet, nu, lūk, pat grāmatu ziņā valodā ir sadalījums. Nu, visdrīzāk jau pie tā Bihla gāja biežāk. Protams. Bet, nu, normālā sabiedrībā par to nerunā. Nē, protams, mēs arī par to nerunāsim. Mēs tikai zinām, ka Bihla noiets būs lielāks. Nu, protams. Paldies par stāstījumu. Piedodiet, ka mēs tā ievilkām. To pilnīgi neiespējam būt pašam sacerēt, jo es domāju, ka neviena vārnīca nu, tik atraktīva to nestāstīt. Paldies tomēr, jums. Ka jūs gājāt aiz teātra pulciņā un tā izturēšanās. Tas viss palīdz arī šobrīd. Šis bija raidījums Talants tev līdzās projektā Tautība dažādība. Tev līdzās studijā viesos bija Latvijas ebreju kopienas muzeja ebreju Latvijā vadītājs un ebrejs Iļa Ļenskis. Par to mēs nepaguvām parunāt par Latvijas ebrejiem un aizbraukšanu uz Izrēlu vai atgriešanos no Izrēlas. Aiciniet uz kādu raidījumu, kur es runāšu nevis par sevi, bet par to, no kā es kaut ko sajēdzu. Ok, izveidosim jaunu raidījumu. Bet, tā kā mēs nepaguvām, tas arī nav mums traucēklis, vienkārši nodot dārgajai Izrēlai un visiem, kuriem tas ir būtiski, Izrēlas dibināšanai šogad 70 gadi un par godu tam Izrēlas himna klausāmies un, protams, ir jāiet un jāizziņ, jāapmeklē, ir gan Muzejs ebreji Latvijā, gan Rīgas geto muzejs, gan ejiet uz okupācijas muzeju, ejiet uz Salaspils memoriālu. Šis varbūt būtu tas nedaudz tas skumjais, ja tā varētu teikt gals, bet ekskursijā ir iespējams doties arī uz Rīgas sinagogu. Latvijas ebreju kopienas nāmu var apmeklēt. Un var arī piedalīties ekskursijās par ebreju kultūras mantojumu Rīgā, kas sāksies diezgan drīz. Jā. Un sekojiet mums Facebookā un mājaslapā. Viss tiks izziņots, un viss ir laipni aicināti. Draudzējieties arī ar Žaņa Lipkas memoriālu. Vienāt sakot, ja jums ir interese, darīt ir ko. Līdz citai reizei.
Wow, kā tu tā māki? Parādīs vēlreiz? Nu, lūdzu, parādi vēlreiz. Izskatījās ļoti grūti. Kur tu to iemācījies? Ilgi trenējies? Raidījums Talants tev līdzās.